Re! Viss ēters ir te! Sankcijas pret Baltkrieviju un tās uzņēmumiem un noteiktām preču grupām noteiktas, bet kā tās īsti ievērot? Tas Latvijas uzņēmējiem bieži vien nav skaidrs. Un sevišķi tās attiecas uz uzņēmumiem, kuriem ir vēsturiski ciešas biznesa saiknes ar Baltkrieviju. Turklāt daudz Baltkrievijas uzņēmumi ir iekļauti dažādos Eiropas Savienības un atsevišķu NATO valstu sankciju sarakstos. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Decembra vidū sociālajā tīklā Twitter tika publicēta bilde, kurā Valmieras pusē redzams vilciena sastāvs ar Baltkrievijas valsts uzņēmuma Belaruskalī marķējumu. Uzņēmums ir iekļauts ASV sankciju sarakstā. Kaut arī sankciju pārkāpumu konkrētajā gadījumā nebija, tas tomēr aktualizēja jautājumu par sankciju ievērošanu Latvijā. To apsprieda arī šodien Ārlietu ministrijas sankciju koordinācijas padomē. Izrādās, ka uzņēmējiem ir ļoti daudz neskaidrību. Tik viena sankcija režīma piemērošanā var veidoties praktiskas dabas jautājumi, jo sankciju režīmos ir pieļaujami arī atsevišķi izņēmumi. Eiropas Savienības sankcijas neatiecas, piemēram, uz tiem līgumiem, kuru noslēgšana ir bijusi pirms sankciju režīma piemērošanas. Tāpēc informācijai par sankciju režīmiem ir jābūt plašāk pieejamai Latvijas uzņēmumiem. Kā pareizi rīkoties, lai sankcijas ievērotu, jo tas sankciju apzināšanās un sankciju riska izpildes pienākums, iespējams, ne visiem uzņēmumiem ir vienāds un izprotams, un lai šo informāciju vieglāk novadītu līdz uzņēmējiem, lai viņi var saprast viņu. Turklāt starptautiskās sankcijas pret, piemēram, Baltkrievijas uzņēmumiem līdz maksātnespēju var novest uzņēmumus arī tepat Latvijā. Tāpēc ir vajadzīgi saulaicīgi risinājumi, uzskata darba devēji. Protams, ka ļoti daudziem ir gan jautājumi, gan neskaidrības, gan ļoti konkrētas situācijas, kas faktiski var novest šos uzņēmumus līdz maksātnespējai. Tāpēc šie jautājumi ir jārisina kopā ar valsts pusi. Lai kliedētu daudzās neskaidrības, nākamā gada februārī Ārlietu ministrija kopā ar Darba devēja konfederāciju un Tirdzniecības kameru rīkos semināru par aktualitātēm sankciju jomā. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.